Labdien, cienījamie jaunā Jēkabpils novada iedzīvotāji! Es esmu Kārlis Stars, Nacionālās apvienības Jēkabpils novada domes priekšsēdētāja amata kandidāts. Par mūsu paveikto Krustpils novadā. Pats svarīgākais mums ir ģimene, tāpēc rūpēs par bērniem un viņu vecākiem. Katrā ciemā ir uzstādīti bērnu rotaļu laukumi, ierīkotas aktīvās atpūtas vietas jauniešiem. Mums visiem patīk atpūsties pie dabas. Tāpēc ir labi iekārtota Laukazara dabas parka apkārtne, sakopts marindzējas muižas parks, padarīts pieejams atpūtēji pie ūdens un makšķerēšanai Baļotas ezers. Labākajai kultūras pasākuma norisei ir atjaunots Atašienas kultūras nams Annas Sāta, uzbūvēta brīvdabas estrāde Mārdedzis Zīlānos. Mums apkārt ir jābūt drošai un sakārtotai videi, tāpēc ir izbūvēts veloceliņš no Zīlāniem līdz jaunajai muižai, atjaunotas asfaltētās ielas ciemos, pārbūvēti iedzīvotājiem svarīgi grandceļu posmi katrā pagastā. Kas, manuprāt, ir svarīgākais jaunā Jēkabpils novada attīstībā? Sakārtota un droša dzīvesvide. Mums apkārt ir jābūt drošai un sakoptai videi, tāpēc gan laukos, gan pilsētās turpināsim sakārtot ceļus, atjaunot ielas un iekšpagalmus, atjaunot un būvēt rotaļu un aktīvās atpūtas laukumus bērniem un jauniešiem. Darba vietas mūsu iedzīvotājiem. Lai nevajadzētu doties strādāt uz Rīgu vai citur, mums ir jāveicina ražošanas attīstība, tāpēc atbalstīsim jaunu ražotņu izveidi Jēkabpils pilsētā un Krustpils lidlauka teritorijā kā reģionā perspektīvākajā rūpniecības zonā. Jēkabpilī ir jāatjauno ielas, kas ir pilsētas vizītkarte. Tas, ko cilvēki redz braucot cauri mūsu pilsētai no Rīgas uz Daugavpili vai Rēzekni, ir jāpadara drošāks un skaistāks. Tāds kā šī atjaunotā Neretas un Dolomīta iela. Attīstībai ir jābūt līdzsvarotai. Mēs sekosim līdzi, lai attīstība notiek gan pagastos, gan pilsētās. Rūpēsimies par līdzsvarotu attīstību Jēkabpils pilsētā, ņemot vērā arī Jēkabpils pilsētas Krustpils puses attīstības vajadzības. Mēs jaunā Jēkabpils novada attīstību veidosim tā, lai ilgtermiņā visi ir ieguvēji. Mēs sakārtojām Krustpils novadu, sakārtosim arī jauno Jēkabpils novadu. Par stipru un latvisku Jēkabpils novadu.